Latvijas Banka šodien iepazīstinās ar ekonomikas vērtējumu un jaunākajām prognozēm, kā arī rīkos diskusiju par globālās eirozonas un Latvijas tautsaimniecības attīstību. Un uz sarunu šorīt mums pievienojas Latvijas Bankas prezidents Mārtiņš Kazāks. Labrīt! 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 Eirozonā inflācija kļūst arvien lēnāk un tuvojas tam 2% mērķim. Kā mēs zinām, februārī Latvijā šis rādītājs bija 0,6%. No analītiķi saka, ka vārgums ekonomikā ir ievilcies. Tas liek uzdot jautājumu, vai sekos strauju izaugsme? Nu, šogad, diemžēl, straujas izaugsmes vēl nebūs. Ja, bet mēs esam tajā pagrieziena punktā, manuprāt, jau diezgan tuvu. Un, ja mēs skatāmies Latvijas ekonomiku, pagājušajā gadā tie bija nelieli mīnus, tad šogad jau mēs redzēsim visticamāk nelielus plusus, ja, tuvāk 2% izaugsmi, bet vairāk tieši gadu otrajā pusē. Gada sākums vēl diezgan vārgs, līdzīga situācija Eiropā kopumā. Nu, tā kā, nu, mēs esam tāda jauna biznesa cikla, jauna kāpuma priekšnojautās. Un, ko tas nozīmē? Tā kā inflācija ir zema, tad tā, manuprāt, ir viena ļoti laba lieta. Jā, inflācija ir zema un turpina samazināties visā eirozonā. Tas nozīmē, ka nu, tuvojās tas brīdis, kad procentu likmes varēs sākt pakāpeniski, ar jau sākt samazināt. Un tas savukārt ir iegūms ekonomikai, palīdzēs ekonomikai straujāk augt. Un kredītņēmējiem, protams, ar tas sloks sāks mazināties. Kad tad tas brīdis jā. Būs, jo tiešām esam runājuši arī iepriekš, pirms mēneša, diviem, ka tuvojas tas brīdis, jā. Bet kad tad tiešām tas ar reāli arī dienu būs? Tuvāk, ja mēs skatāmies, protams, nenoteiktība ir augsta, ja? Un šeit ir joprojām jābūt ļoti piesardzīgam, mēs negribam, lai tā inflācija atkal atdzīvojās, ja? Bet šajā brīdī tas pūķis tiešām izstās ir piespiests kārtīgi pie zemes, un šajā brīdī no šodienas situācijas skatoties, finanšu tirgi, ceno, ka tas varētu būt jūnijs, ja? Un man pret šo iebildumu pašreizajā brīdī no dienu nebūtu. Līdz ar to, es domāju, pirms jāņem, mēs varētu arī redzēt, ka sāk likmes centrālā banka samazināt. Finanšu tirgi to gaida jau ātrāk, ja? Teiksim, sāk cenot jo to jau tagad, un daļa kredītņēmēja jau nelielus likmes samazinājumus sāk just jau tagad. Bet nu, vasaras sākums, manuprāt, ir tas brīdis, kad tas sāks. Noticēt. Bet ja šīs procentu likmes samazinās tā straujāk, tas var gadīties? Pie kādiem nosacījumiem var gadīties tas, ka tas inflācijas pūķis atkal kāp gaisā? Es domāju, tāpēc arī mēs samazināsim nu, piesardzīgi, ja? Pakāpeniski samazinās. Nu tā, nevis lielos rāvienos, bet pakāpeniski un skatoties, kā ekonomika reaģē. Līdz ar to tas pagrieziena punkts būs, bet šajā brīdī nu, dienu nevajag gaidīt, ka likmes atkal aizies, nu, teiksim, tuvu nulē. Kas ir tie faktori, kas šobrīd nosaka to Latvijas ekonomisko atpalicību un varbūt, nu, skaidrs, ka tās iespējas ir ierobežotas tos šķēršļus noņemt nost, bet kas varbūt ir tie soļi, kur tomēr ir spērami, lai nu mazliet pātrinātu visu to? Tā recepts ir izrakstīts jau, manuprāt, sen, un tās vienkārši ir jāizmanto. Jā. Mēs skatāmies gan uz... Ekonomiski var sadalīt trīs segmentos. Darbinieki, strādājošie, investīcijas un tad zināšanas un inovācijas. Un visās jomās ir šīs recepts izrakstītas jau gadiem iepriekš, vienkārši tās ir jāīsteno. Manuprāt, tā galvenā problēma tāda, ka atsevišķās jomās darbība bija pārāk bikla. Jā. Bet, ja mēs skatāmies uz darbiniekiem, jā, bezdarbs Latvijā ir zems. Tu uz vēstures zemākiem līmeņiem, bet mūsu vērtējums ir, ka vēl ar vienu ir tuvu pie 70 000 iedzīvotāju, kurus darba tirgu varētu ievilkt iekšā. Ja? Un tur ir nepieciešamas dažādas pārprofilēšanas programmas. Ja? Mēs skatāmies uz aktīvām darbspēku dažādām attīstības programmām Latvijā tērē un investē tam tiešām nu, pārsteidzoši maz. Ja? Nākošā lieta – investīcijas. Ja? Investīcija pusē arī administratīvais sloks ir pārāk liels. Ja? Mēs redzam, ka būvniecības process Latvijā ir krietni dārgāks un lēnāks. Un līdz ar to arī grūtāks nekā Lietuvā ar Igaunijā. Mēs redzam, tur mēs atpaliekam. Šie ir daudzos gadījumos tiešām administratīvi slogi, kas būtu jānoņem. Un ekonomikas ministrija pie tā strādā. Manuprāt, gada sākumā ir labs progress bijis, un tagad jācer, ka tas beidzot tiks praksē ieviests. Jā. Lai mēs nenokavētu arī šo būvniecības sezonu. Jā. Vai kopumā politikas vedotājiem pietrūkst ambīciju? Es domāju, vienkārši jābūt izlēmīgākiem. Ja. Šīs pārmaiņas daudzos gadījumos ir ļoti sarežģītas, ir grūtas, ja, ir politiski sarežģītas, ja, bet tas vienkārši ir jādara. To, ko mēs izdarīsim šodien, palīdzēs rīt. Ja mēs šodien to nedarīsim, rīt iegūmi nebūs. Līdz ar to šeit vienkārši jāiet uz priekšu. Un tas pats attiecībā uz inovācijām, uz jaunām lietām, uz jauniem veidiem. Mums nevajag balstīt nozares, kas nodrošina lētu darba spēku. Mums vajag balstīt nozares, kas izmanto
krietni augstāka līmeņa tehnoloģijas, ļauj nopelnīt dārgākas. Kuras būtu tās nozares? Nu, tādas ļoti daudz. Nu, mums ir, teiksim, tās pašas visas ar STEM saistītās jomas. Ja? Ja mēs nemācīsim matemātiku, fiziku, ķīmiju bērniem skolās, tad mums arī nebūs darbinieku tām nozarēm. Līdz ar to tas ir komplekss risinājums, kas ir jo ātrāk sāks, jo ātrāk kaut ko jutīs. Un šeit nekā radikāli nav. Ja? Jauna tur nav. Tas viss ir jau iepriekšējos gados pieķeksēts, dažādās programmās sarakstīts. Šeit vienkārši vajag ieviest. Bet skatoties Latvijas ekonomiku, tā izaugsme, nu, pamazām tā kā kļūst spēcīgāka. Ja? Vēl ar vienu šogad visticamāk zem tiem 2%, kas Latvijā ir pārāk zems cipars, mēs viennozīmīgi varam labāk. Ja? Līdz ar to ambīcijas lielākas gan valdības pusē, gan uzņēmēja pusē, gan iedzīvotāja pusē. Nu, mums tie griesti vēl ar vienu ir ļoti augsti. Ja? Mēs varam sasniegt krietni vairāk. Vienkārši daram. Banku sektors, kā jums izskatās, cik daudz ir izdarīts, cik daudz vēl darāms, lai tās tiešām kļūtu draudzīgākas klientiem un arī vai ir izdevies, piemēram, aktivizēt šo kreditēšanu? Ja mēs skatāmies uz banku sektoru, tad Latvijas Bankas mērķi un uzstādījums ir absolūti vienkārši proti godprātīgam klientam draudzīgs banku sektors. Un es gribētu teikt, ka bankas to ir sadzirdējuši. Ja? Un tas zemākais punkts jau ir aiz muguras, gan kreditēšanas pusē. Mēs redzam, ka banka ambīcijas tiešām ir kļuvušas lielākas. Mēs redzam, ka procentu likmes arī nāks lejā. Līdz ar to mēs ceram, ka uzņēmēja ambīcijas kļūs lielākas. Un tur šogad vajadzētu būt pagriezien punktam. Ja? Nu, tā zemākā punkta mēs kāptos uz augšu. Un otra lieta, protams, arī, manuprāt, tas zemākais punkts banku un banku klientu attiecībās arī jau ir aiz muguras. Banku rīcība, novērtējot klientu. Ja? Nu, izskatās, ka tomēr ir sadzirdēta no to, ko Latvijas Banka saka. Līdz ar to klients ir vērtība, drošu klientu un zemu riska klientu tramdīt nevajag. Ja? Klientu attiecībās ir jāinvestē mūsdienīgos pakalpojumos, pieejamos pakalpojumos. Līdz ar to tur ar šis pagrieziens ir noticis, un šim varbūt jābūt tam lūzumu gadam, ka mēs redzam, ka pakāpeniski šīs lietas kļūst labākas. Ja? Un tas ir uzdevums, pie kā mēs strādājam Latvijas Bankā nu, jau no pagājušā gada sākuma, kad mēs pārņēmām šīs jomas. Ja? Un daram katru dienu. Un tā labā lieta, kā es teicu, nu, mēs beidzot redzam arī banku pusē lielāku izpratni par šīm lietām, un es domāju, ka šis tiešām būs pagrieziena gads. Vēl viens aktuāls temats, protams, ir par to, vai un kā saraut ekonomiskās saites ar Krieviju. Jūs vietnē Eksis rakstījis, ka Latvijas Bankai ir aprēķini. Ko tas maksātu? Jā, mēs to aprēķinām īstenībā jau divus gadus atpakaļ, jā, kad sākās karš. Un tā kā eksporta apjomu uz Krieviju būtiski mainījušies nav, tie paši vērtējumi arī ir derīgi. Ko mēs redzam, ja tas saites tiktu pārcirstas, jā, tad sitiens pa ekonomiku būtu apmēram 2%. No IKP. Ko tas nozīmē, piemēram, šogad? Tas nozīmē, ka nu, nebūtu izaugsme vai būtu pat nu, mazliet sekla recesija, bet tas nav nekas nepaceļams. Jā, tas ir sāpīgi, bet tas nav visas ekonomikas sāpju jautājums. Jā, ja tas bezdarba kāpums būs, tas būs īslaicīgs un neliels, jo darba tirgus joprojām diezgan spēcīgs, līdz ar to darbu atrast var. Tas vairāk ir atsevišķi uzņēmumu un šaurāku sektoru jautājums. Kādēļ gan mums būtu jāmeklē laimi tur, kur mums sola, nu, ka mūs tur nomušīs. Ja? Ejam un meklējam laimi kaut kur citur. Ja? Eksportējam uz rietumu tirgiem, kur situācija ir krietni prognozējamāka, peļņas apjomi ilgtermiņā krietni lielāki. Līdz ar to, nu, Krievijas tirgus mums tiešām būtu jāiet prom. Bet labākais... Labākais risinājums, protams, ir to darīt visam reģionam kopā. Ja, ja tas plūsums vienkārši iet apkārt Latvijai, nu, tad Krievijai tas atbalsts vienalga ir. Ja? Šajā brīdī, manuprāt, visa reģiona ietvaros būtu jādara nu, tas maksimālais, lai nu, mēs spētu savus ekonomikas pārvirzīt uz citiem reģioniem, kur tā izaugsim krietni spēcīgāk. Bet kā tas darāms? Tas tiešām darāms vienā dienā nocirst šīs saites, veidotam uzņēmējam, piemēram, kaut kādu pārējais laiku vēl? Nē, nu, protams, situācija no situācijas atšķirsies, tur krau plūsumus, jā, teiksim. Bet pēc būtības, tam ir pārējais periodi, jā, bet tie pārējais periodi tad ir ticami un arī skaidri saprotami, jā, lai uzņēmumi zina, ka pēc mēneša, diviem, trijiem, jā, tas, piemēram, beigsies. Un šeit jau ir iepriekš arī valdība arī ļoti skaidri teikusi, ka šādus ģeopolitiskos riskus uzņēmiem uzņemties nevajadzētu. Tāds ir bijis arī mans viedoklis karam sākoties 22. Gadā. Līdz ar to
nu, jo ilgāk tas uzņēmums ar Krieviju tirgojās, jo mazāks atbalsts viņam būs. Ja? Līdz ar to tas ir uzņēmuma pašu risks. Ja? Tā kā tas nav nepadarams. Ja? Manuprāt, šajā gadījumā tirdzniecība ar Krieviju, kā sēdēt uz pulveru mutes un gaidīt, ka kaut kas notiks priekškam. Ja? Daram kaut ko citu. Bet atgriežoties vēl pie ekonomikas, manuprāt, viena ļoti svarīga lieta. Ja? Ļoti svarīga lieta ir tas, ka inflācija ir zema ja? Un algu kāpums nu jau kopš pagājušā gada vidus vidēji pārsniedz inflāciju. Tas nozīmē, ka iedzīvotāju, strādājuši iedzīvotāju ienākumu pamazām sāk atgūties un mūsu prognoze rāda, ka jau aptuveni šī gada vidū tā bedre, kas bija no inflācijas kodiena, ja, izveidot, pamazām tiks aizbērt. Ja, un tas nozīmē, ka tie dzinuļi Latvijas ekonomikai šogad visticamāk būs divi. Ja, pirmais iedzīvotāji cerams ja, redzēs, ka viņiem ienākumi sāk atgūties un viņi sāks mazliet drošāk arī tērēt. Ja, un es ļoti ceru, ka uzņēmēji ja, arī redzēs tās iespējas eksporta tirgos, kas pamazām jau atverās. Ja, eksporta tirgi kļūs dzīvelīgāk šogad. Līdz ar to ne tikai eksportēs, bet arī investēs. Jo citādi šogad investīciju ziņā mēs lielā mērā balstīsimies tikai vienīgi uz valdības investīcijām. Ar to nepietiek. Ir jāinvestē arī uzņēmējiem. Līdz ar to arī ekonomikā, nu, mēs esam tādu jaunu biznesa ciklu priekšnojautās, bet šeit arī darbs ir tikai mums pašiem. Esam ambiciozi ja, un izvirzam augstus mērķus. Īstenojam tas pārmaiņas, kas Latvijas ekonomika darīs spēcīgāks. Tad 2% izaugsim, mums ir nīkulīgi izaugsim. Mēs varam krietni vairāk. Nu ko, plašāks Latvijas Bankas prognozes, tad šodien arī Latvijas Bankas Facebook vietnē varēs uzzināt. Un paldies arī, ka šorīt skaidrojāt mums šo tēmu plašāk. Paldies jums!